Ēriks viss saprot. Ēriks jūs atstās vienus. Ēriks ir labs un iet aizbāst savam laikabiedram muti. Vai gribi? Tagad tu vairāk neteiksi, ka 12:00 tev jābūt mājās. Ka māte ātrāk neaizmiega. Un ka uz ielas ir auksti un nepieklājīgi. Vai tev tas tik ļoti traucēja? Izskatās, it kā te būtu jūra, un tur zaļa būra. Egle rudzu laukā. Tas ir mazliet negaidīti. Mēs esam klāt! Vai Dievs! Tas mums orķēs! Grupas vecākais students Ēriks Lanka. Trīs no mehanizatoriem trešais kurs, viena no zootehniķiem pirmais kurs. Šeit ir mūsu norīkojumi. Koks esat gāzuši? Kā lūdzu? Absolūts fenomens! Ir filma, kas tapusi 1972. Gadā un sauc Egle rudzu laukā. Nu, es varētu par viņu stāstīt stundām. Analizējām sociālistiskā realisma žanrus, tad teicām krietnais sašutums, jeb gaišais optimisms. Lūk, šī filma ietilpst tajā gaišā optimisma žanrā. Ar ko fenomenāli? Pirmkārt ar to, ka aizņemt tajā filmā tā laika, nu, viss izcilības, kāds var būt. Es nezinu filmu, kuru vēl varētu redzēt kopā Viju Artmani, Voldemaru Zandbergu, Harry Liepi. Bachs. Komponists Johanns Sebastians Bachs. 300 gadu veca mūzika. Šokā tu vairs nejūties vientuļa. Es skatos, ka pazudusi viena skaista glezna. Jā, gan es nevienam neesmu to dāvinājis. Tu zini, ko viņi vēl paņēmas līdzi? Modinātāji pulkstam. Vai nav mazliet sīka, vai neko? Brīnišķīga lietiņa. Kur tu tad dabūji? Japānā. Vini, es nu pat iedomājos, ka vēl nevienu reizi neesmu bijusi tur pie tevis salā. Bet ekskursanti brauc katru nedēļu. Nu, tu man vēl pārliecinās, es saņemšos un... Paskīt, dzersim. Ko? Dzersim. Dagmāra. Toreiz, kad man bija 16 gadu... Paklausies, es tomēr negribētu spirt vienu pašu. Lūdzu, būs medus! Toreiz, kad man bija 16 gadu, es kādu nakti stāvēju sardzē un vaigā sastapos ar vācieti. Vai gribi zināt, par ko man toreiz bija vislielākās bailes? Arnold, vai tev neliekas, ka mūsu paudzes vīrieši pārāk bieži atceras karu? Es saprotu, toreiz jūs to darījāt lielu ideālu vārdā, bet... Bet vai tad ir lieli un mazi ideāli? Un vai dzīvē bieži vien lielais neizrādās mazs un mazais liels? Paskaties, kāda maza skaista smilga. Tik līdzīgi ķīniešu kogriezumam. Piedod, Arnold, bet man liekas, ka šoreiz gan Hermanim ir taisnība. Nav taisnība. Pirmo reizi man ir rodas īsta dusmas pret tevi. Man ir dusmas pat par to, ka tu esi redzējis tik daudz ķīniešu kogriezumu. Bet smilga ir smilga. Nu, es nesaprotu. Vai tu nevarētu izsakties skaidrāk? Manuprāt, dzīvē pats lielākais neko nedalīt lielā un mazā. Tas ir vienkāršāk, bet arī daudz grūtāk. Un tu pats arī to zini. Paklausies, kas ar tevi notiek? Ja cilvēks nepavisam vairs neprot uzvesties sabiedrībā, tad... Tad viņš var aiziet. Bet tu man piedod, Arnold, bet mana māja nav nekāda kolhoza... Piedod.
tam spēlējot tādu mīlas trīstūru. Nu, viņiem visiem tur kaut ko tā pārpa 50, man liekas, vai kaut kas tāds. Bet nu, viņi mēģina spēlēt mīlas trīstūru. Un vispār, ziniet, nu, tas romantiskais žanrs ir šausmīgi grūts. Vienmēr jau kīnots ar kaut kādām asarām, ar kaut kādiem pārdzīvojumiem, ciešanām nonāk pie tās augstās mīlas. Un vispār, kas ir mīlestība? Es domāju, ka, ja kāds mēģinās to līdz galam noskaidrot, nonāks tādās dūstīs. Viņi iznāca, man liekas, ar tādu nosaukumu. Labi, Egle Rudzu laukā. Tātad filmas režisors Simons Krembergs, operators Māris Rudzītis. Tā laikā skaitījās nu, tāds top operators. Ja Māris filmē, tas ir scenārija autors Viktors Lorenz. Jūs noteikti kāds varbūt atcerās, vecākās paudzes, atcerās Akmens un Šķembas, Harijs Liepiņš, Edvards Pauls films. Bija aizliegts uz kādiem 10 gadiem, es tam viņu tur atļauju. Es visu atceros Ričārdu. Ar ko interesants tas Lorenz piedalīšanās scenārijs, nu, vairāk kā viduvējs, manuprāt. Iedomājieties, sāk filmēt meiteni vārdā Maruta, nofilmē gandrīz, nu, 1/4 filmas ar viņu. Lorenz, vecais kakers, jākļus varētu teikt, jā, aizbrauc uz Tallinu, noskata tur jaunu meitenīti, igaunieti, atved viņu uz Rīgu un pasaka, nē, tas, ko Maruti ir uzfilmējis, tas nedara. Mēs pārfilmēsim visu filmu ar šo igaunieti. Nu, kādu iemeslu dēļ, jūs varbūt varat nojaust. Un taču parakstījās, Rīgas kinostudija parakstījās, ja? Šodien kaut ko tādu izdarīt, mēs, protams, domāju, ka nav iespējams, un tie ir finansiāli. Un toreiz lūdzu. Scenārija autors saka, viņam šitā meitene patīk labāk. Un tā nebija aktrise, man liekas, ka viņa arī nekad nekļuva par aktrisu. Un arī šajā filmā viņa bija ļoti slikta. Un pats būtiskākais, kāpēc es to pieminu, tāpēc, ka man ar viņu bija jāspēlē mīlas skats, gultas skats. Tajā laikā, 72. Gadā, gultas skats. Nu, tas viss bija, protams, naivi. Kāds klusums? Būtu vismaz bijis viens pulkstens dzirdams, vai ne? Pagaidi, Gvido. Klausies, ko es tev teikšu. Kā tu domā, cik veca ir šī māja? 100? 200 gadu? Kas par muļķībām? Kāda tev nozīme? Gvido. Nu? Jā. Te māja patiesi būs. 200 gadu. Vai redzi kādas sijas? Redzu. Kodu vārds redzu? Gvido. Man nemaz nav bailes. Saproti? Nesaprotu. Par ko tev būtu jābaidās? Tagad tev neko vairs nevajag saprast. Ilona nebaidās un viss. Skaidrākas neprotu. To pateikt. Nu, tu smējies par mani, vai ne? Lūdzu, dari to. Tikai vispirms parādi, kur bija mana glāze, tad es arī būšu jautra. Nevajag. Neceru. Vai tiešām tu domāji, ka tu vajadzētu par kaut ko atbildēt? Nē. Ne jau tas. Tikai neraudi. Iesim pastaigāties, gribi? Tas nekas, ka ir nakts, iesim. Neskaties uz mani. Ja tiešām tu nedusmojies, tad es esmu ar mīriet. Bet uz kurieni?
Mēs iesim un uzdāvināsim Ērikam kuģi. To veco piestātnes lielaivu. Bet kāpēc Ērikam? Tāpēc, ka viņš mūs iepazīstināja. Vai varbūt viņam to nevajadzēja darīt? Es viņam pat 10 kuģus uzdāvinātu. Šobrīd skatoties smieklīgi, bet viss tas kopā tikai runā par to, ka nu, mēģināja arī tajā laikā žanriski pietuvoties šīm tētām, nu, trauslajām lietām, kuras es nezinu. Es vispār nezinu, vien labi mīls filmu tādu pastāv, kurā bez ciešanām, jā, bez kaut kādas tādas iekšējas saspringuma trauksmes, jā, kur cilvēks nonāk pie savas pretējā objekta. Nu, rezumējot šo garo pastāstu, es gribu pateikt, ka sociālskā realisma žanrā strādāt toreiz, nu, tā bija augsta pilotāža. Un lai vēl kaut kādu tur dvēseliskumu parādītu un tā tālāk. Šajā filmā piedalījās arī mūsu leģenda. Mēs esam Arāļu tauta! Ievalds Valters, tāpēc ļoti forša dialogs man tur ar viņu. Kad mēs izkāpām uz salas, tad arī nācām pa šo pašu ceļu. Un Ilona, mūsu meitene balto džemperi. Es tikai pamanīju, ka viņa īsas apspīlētas bikses. Man nepatīk. Man patīk? Nu. Vai zināt, ko viņa teica? Nu. Viņa nosauca tur to egli par zaļu buru. Viņa vienmēr māk pateikt drusku savādāk nekā citi. Tā ir mana egli. Es viņu te atstāju. Kāpēc? Man tā gribējās. Tad filmā piedalījās tāds izcils aktieris kā Artūrs Dimiters. Sveicināti. Labdien. Lūdzu. Toreiz studiju gados es jūs uzskatīju par nopietnu cilvēku. Bet tagad? Ko no jums, lai mācās topošie speciālisti? Veiklus paņēmienus, saimniecisku neveiksmi slēpšanā. Tā. Kas tas ir? Maize? Vai tā rīkojās īsts saimnieks nekad? Kāpēc jums nebija dēļu? Daudz kas šovasar bija jāceļ. Konzercehām vajadzēja. Skaidrs. Bet kur te ir Krimuldēna vaina? Krimuldēna? Jā. Vecais vīrs ceļ veselu kompleksu ar klēti, graudu kalti, siena miltu kalti. Paldies viņam par to. Kāpēc tad jūs slēpāt sadegušos graudus? Vakar degan ne tikai graudi vien. Tātad jūs uzskatāt, ka esat izpildījis savu pienākumu? Jā. Krimuldēna projekts drīz būs vajadzīgs arī citiem. Nu, var sakot, mākslinieku buķi. Atceries. Tu teici, ka es esmu labs. Redz, no Krimuldēna, kā tagad jaunieši līksmojas? Nav tā kā tavā laikā. Mēs klus, bez trokšņa. Tā tas ir. Es personīgi neticu, ka nāves priekšā kādam nebūtu bailes. Pats grūtākais ir bailes pārvarēt. Priekšsēdētāji. Otrai grupai svītru kā vilki. Analgīns nepalīdz. Visi nevar būt tik smalki. Visi nevar staigāt apkārt bez darba ķelnera svārtos. Ai, tu atkal sāc ar rupībā. Mūsdien komplicētajam cilvēkam ar emocijām vairs nepietiek. Arī šķiet, ka mums darīšana ar visparastāko gadījumu. Jauns cilvēks bijis nesavaldīgs publiskā vietā un iesits svešam pilsonim. Tagad būtu jāsaņem pelnīts sods. Bet padomāsim, kā rīkotos,
jebkurš godīgs cilvēks, ja nekaunīgs garam gājies, rupjiem vārdiem aizskartu meiteni.